Jevgēņiem, mēs ar teviem atrodamies šobrīd, vēl pagaidām atrodamies Moldovas galvaspilsētā Kišiņevā. No kurienes jau rītdien Latvijas telpu futbola izlase dosies uz Rumāniju, uz Eiropas čempionāta kvalifikācijas pamatturnīru. Mūsu skatītājiem noteikti interesētu to, ko Latvijas izlase šajās dienās ir izdarījusi šeit Moldovā, kādiem sportiskiem, taktiskiem momentiem tika pievērsta uzmanība. Un varbūt arī tu vari noraksturot kopējo komandas noskaņojumu pirms pieteikuši tālā ceļa, bet noteikti, ka komandas pozitīvā gaisotne arī palīdzēs mums veiksmīgāk kātāk nokļūt līdz Rumānijai. Nu, kā jau tu pateici, jā, šodien beidzās tā Moldovas treniņu nometne bija, principā, cik 5 dienas intensīvu treniņu, šodien mēs esam pēc pēdējā treniņa. Un, nu, noskaņojums tiešām ir labs, jāsaka, kā ir noskaņojums komandā, atmosfēra, viss ir labi, daudz, tā teikt, pozitīvi momenti, būs ko atcerēties noteikti. Un, nu, par taktiskiem momentiem, principā, nu, šeit šitajos, cik 5 treniņu un spēli, nu, bija, principā, centāmies ielikt laikam visu, treners centās ielikt vairāk vai mazāk visu tā pa plauktiņiem, lai uz ko mēs strādāsim, tā kā kvalifikācijas raundā jau tālāk. Izmantojot iespēju, gribētu tevi apsveikt ar pirmo izcīnīto uzvaru Latvijas telpu futbola izlases sastāvā. Tas notika tepat šajā zālē, spēlējot pārbaudes mačā un uzvarot Moldovas izlase arī pamatturnīra dalībniece. Varbūt tu vari noraksturot šo spēli, cik svarīgi tā bija no tā aspekta, ka tomēr mums ir jāsagatavojas turnīram Rumānijā. Un kā tu varētu noraksturot Moldovas izlase kā pretinieku, ko šī spēle deva mūsu komandai pirms brauciena uz pamatturnīru? Gribētu pateikties par apsveikumu. Jā, tā bija mana pirmā uzvara izlases sastāvā. Tas vienmēr ir tā kā atsevišķi. Jāsaka, emocijas ir pilnīgi citas, kaut kas jauns man. Un ir tiešām ļoti pozitīvi un atsauksmes ir vislabākās. Ko mums deva tā spēle ar Moldovu? Nu, laikam Moldova ir tīri līdzīga komanda Rumānijai noteikti. Pirmais četrnieks, kā jau teicu, viņiem arī ir Rumānijas čempionāta dalībnieki. Un, nu, principā, es domāju, ka ļoti līdzīga spēle arī būs Rumānija tādā ziņā kā pret Moldovu. Nu, vinējām to spēli, laikam emocionāli ļoti labi, tas arī ietekmē komandu kaut kādā pašcīņa. Mēs arī ieguvām noteikti no šitās spēles un, nu, centīsimies tāpat startēt arī tālāk kvalifikācijas spēlēs. Ko šī spēle parādīja no sportiskajiem momentiem, pie kā mums spēle ir jāpiestrādā, kuras varbūt bija tās vietas, kur arī izanalizējot video, treneris, uz ko jums akcentēja, un arī tu pats noteikti vari pārnalizēt gan savu sniegumu, gan arī komandas sniegumu, respektīvi, vai mēs esam pilnībā gatavi Rumānijā, pie kurām niansēm mums vēl ir jāpiestrādā tuvākajās dienās? Nu, tā grūti pateikt, tā tomēr ir izlase un visi spēlētāji ir savākti no dažādiem klubiem. Nu, un laikam tā saspēle savā starpā nav novesta līdz tām ideālajām kondīcijām. Nu, spēle aizsardzībā tur ir pie kā jāpieliek. Vārtsargs daudz, tā teikt, izvilka bumbas, bija stabi. Un, nu, noteikti tādā ziņā aizsardzībā mums noteikti ir pie kā strādāt. Tāpat, principā, visos aspektos arī pozicionālajā uzbrukumā mums arī nebija tādas daudz pozicionālā uzbrukuma momenti. 4-5 spēle noteikti nebija tā sliktākā. Tāpēc, nu jā, pie daudz kā ir vēl jāpieliek, bet, nu, daudz kas nav arī tik slikts mums. Nedaudz domājot, varbūt no telpu futbola izlases paralēli šim turnīram Latvijas sieviešu futbola izlases spēlē Gruzijā un šodien arī jūsu komanda ierakstīja ļoti tādu pozitīvu enerģisku video sveicienu. Starp citu meitenes arī uzvarēja rezultātu 4-0. Vai tu jūti arī to, ka savstarpējis tāds atbalsts vienai komandai pret otru komandu dot tādu papildus enerģiju un noteikti, ka arī tas motivē iet uz priekšu gan tevi, gan arī pārējās izlases, tas, ka jūs esat kopā vismaz šādā ziņā? Nē, tādā ziņā to mēs vēl redzēsim. Tā kā mēs ierakstījām mēnēm apsveikumu, viņas vinnēm, tad redzēsim. Cerams, ka pirms Portugāles spēles viņas mums varbūt uzdāvinās kaut ko līdzīgi, un tad jau jācer, ka mēs vinnēsim 4-0, un tad viss būs kārtībā arī. Tas noteikti palīdz, jā, jebkurš atbalsts, jebkurš ierakstīts video noteikti, kaut tie paši vecāki, kad pirms spēles novēl to veiksmi, tas vienmēr palīdz un ir pozitīvi tādā ziņā. Portugāle, Rumānija un Somija. Kas vienāk par šīm komandām
ceļazīme ir Eiropas čempionāta fināla turnīrs, bet arī otrā vieta un trešā vieta starp citām apakš grupām kvalificējas tālāk. Ko tas nozīmē mums no tāda turnīra strateģiskā viedokļa varbūt? Vai tas ir labi vai slikti tavuprāt, ka mēs sākam ar Portugālu un kā mums būtu jāspēlē šādā spēlē? Nu, grūti pateikt, vai tas ir labi vai slikti. Būs noteikti mums jebkurā gadījumā katra spēle ir jāspēlē un jācenšās izcīnīt katrs punkts, katra uzvara, katrs gols. Un tad nu, tā spēle vai pirmā spēle ar Portugāli, tas ir labi vai slikti. Nu, tas ir tiešām, tā ir loterija, grūti pateikt. Tur arī jāskatās, kā nospēlēs Rumānija ar Somiju. Būs noteikti interesants spēles pārsvarā Rumānija un Portugāli. Noteikti mēs spēlēsim vairāk vai mazāk no aizsardzības. Centīsimies vairāk uz pretuzbrukumiem uzsvērt. Nu, tad jau redzēs, kā tur būs. Nu, grūti pateikt no tāda viedokļa, ar ko ir spēlēt vieglāk. Varbūt arī no paša sākuma pret Portugāli būs arī vieglāk spēlēt. Grūti pateikt. Tu ikdienā spēlē futbola klubā Raba, un jūsu komandas sastāvā ir arī vairāki leģionāri tieši no Brazīlijas. Un mēs ļoti labi zinām, ka brazīlieši, portugāļi ir tāds ļoti cieši saikni, un arī varbūt spēles stils viens pret viens, individuālā tehnika ir līdzīga. Vai tas nozīmē, ka mēs nenobīsimies no tā, ka viņi viens pret viens varētu būt spēcīgāki, un mēs zinām savus stiprās puses, savus argumentus, ko likt pretim Portugāles izlases no spēlētājiem un tāpat arī rumāņiem? Nu jā, jāsaka, ka ir, ka, kad spēlē tavā klubā spēlē leģionāri, tu noteikti daudz ko no viņiem iemācīsi arī, kā spēlēt pret viņiem, un tas noteikti nu, ir tāds pozitīvs aspekts. Ja mēs Latvijas tā kā augstākajā līmenī spēlēt tikai ar Latvijas spēlētājiem, tad noteikti būtu grūtāk te pret tiem pašiem Brazīļiem un Portugāļiem. Rumānijas sastāvam, liekas, arī ir pāris Brazīļi, jā. Nu, tas noteikti dos tādu viens pret viens, noteikti palīdzēs, jā. Mans jautājums bija arī saistīts ar to, ka varbūt mūsu stiprās puses komandas spēles standarta situācijas, vai tas ir tas, uz ko mēs varam paļauties, jo arī treniņos ļoti liela uzmanība tika pievērsta tieši šiem aspektiem, un vai tas nozīmē, ka mēs varam šādā ziņā būt spēcīgāk pārāk? Nu, par standarta situācijām, jā, tas laikam ir viens no mūsu izlases šobrīd spēcīgākajiem tādiem aspektiem, arī iesitām divas standarta situācijas Moldovai. Nu, tas ir tas, pie kā mēs strādājam, nu, un tas varbūt mūsu arī treneris daudz uzsver to, ka standarta situācijas ir liela daļa no futzāla. Nu, un tad mēs centīsimies katrā tajā standarta situācijā iesist golu, un tad jau redzēs. Es arī Jānim Pastaram vaicāju un pavaicāšu tev līdzīgi jautājumu, ko tu pats vēlētos novēlēt mūsu komandai, mūsu izlasēji pirms šī turnīra. Un, protams, zinot, ka šī spēles tiks rādīts arī Latvijā, līdzutēji draugi, radinieki noteikti arī grib dzirdēt kaut ko no tevis tieši tādu novēlējumu ziņā. Kas ir tas, kas mūsu komandai šobrīd ir jānovēl pirms šī turnīra? Nu, pirms pamata turnīra, laikam, visai komandai gribētos novēlēt nu, tādu kaut kādu sportisku veiksmi pirmkārt, tā teikt, lai tas futbola dievs stāv blakus, tā kā mums. Un tad, nu, līdz pamata turnīram visas mikrotraumas ir galā, mums, lai visi ir ierindā, laikam pašaizliedzību tādu līdz galam, nu, un tad cīņas par. Tāpat līdzdējiem jāsaka, skatieties mūs, mēs visi darīsim to, ko varam atbalstiet, mēs visu laiku, nu, tas visu laiku ir jūtams.